sad šurem vlogu. Šurem iz braukšu za parku. Un jā, skatīsies kā būs. Tu gaidi? Lomu. Es tagad brauksim uz Maksim, no... Vai ir būzīgi? Kur mēs brauksim? Mēs tagad brauksim uz veikaļu no paģiem. Jū, te jau brauksim. Proši mēs tikko sapratām, ka... Vai ne? Maksima ir tik būvdarbi vai kaut kas tālmīdzīgs un jā. Un tagad mēs maucam uz būzī. Mēs tagad braucam atpakaļ uz parku. Es daru savu koliņu. Un te jau droši vien klipi būs.